Vienkārši kāds gribēja nozagt naudu. 6 reizes vairāk, par 600% pieaugums. Viņi viens otru piesedz, apvienotais saraksts it kā ir apjūcis, viņi šokā. Jūs tur jābrauc komandējumā, laimīgi ceļu brauciet. Ja kaut kāds jurists, kaut kāds tur viens padomnieks, tad prieš kam tāda valdība ir vajadzīga? Tad tāda valdība pēc iespējas ātrāk ir jānomaida. Ainār, vai tev ir kļūst skaidrs, ka šodien pēc aizsardzības ministras Mūrnieces kundzes grēksūdas, tā to var nosaukt Saimā, kādā veidā 8 miljonu iepirkums, kas bija sākotnēji plānots, varēja pēkšņi pāraukt līdz 220 un pat iespējas līdz 330 miljoniem? Skaidrs ir tas, ka aizsardzības ministre Mūrniece teica, ka viņa nav atbildīga par šo iepirkumu, ka pie visi ir atbildīgs iepriekšējais aizsardzības ministrs Pabriks. Tas nozīmē, ka viņa atzina, kad ir notikusi blēdība, ka ir notikusi tiešām tāda lieta, kad kāds gribēja izzakt šo aizsardzības ministrijas budžetu. Vienīgais viņas arguments bija tāds, ka es nebiju atbildīga, jo es tikko kā kļuvu par ministru. Lai gan tas, kas diemžēl neliecina par labu šiem argumentiem, tas, ka par iepirkumiem aizsardzības ministrijā bija atbildīgs Nacionālās apvienības biedrs sponsors, kurš vadīja šo iepirkumu komisiju. Tā kā izskatās, ka viņi visi ir sauguši kopā, visas šīs iepriekšējās varas partijas, grūti saprast, kur sākās viena atbildība un kur šī atbildība beidzās. Bet realitāte ir tāda, ka vienkārši kāds gribēja nozakt naudu, jo ja iepriekš vienam kareivim dienā atvēlē 8 eiro, lai viņu pabarotu 3 reizes dienā, tad tagad viņi palielināja šo maksu līdz 50 eiro, 6 reizes vairāk. Par 600% pieaugums. Neviens nespēja argumentēt, no kurienes ir radušies šādi cipari, bet viss bija smuki. Komisija apstiprināja līgumus, parakstīja, izvēlējās kaut kādu starpnieku, kuram bija neliels apgrozījums, uzņēmums no Rojas un uzņēmums, kuram ir 2 veci busiņi saimniecībā, kuram nav ne noliktavas, kuri neražo pārtiku. Visi nopietnie pretendenti, kas ražo pārtiku, kuri varēja piegādāt pilnu servisu, kuriem ir automašīnas loģistiskais parks izveidots ar noliktavām, tie visi tika atšūti un šādam kaut kādam kreisajam uzņēmumam iedeva iespēju apgādāt Latvijas armiju. Tas ir fakts kliedzošais, ko mēs šodien esam piedzīvojuši laikā, kad nepietiek naudas skolotājiem, mediķiem, vēža slimniekiem, bērnu zobārstniecībai nepietiek nauda un daudz kam citam šeit principā gribēja nozagt fantastiski lielu summu ar tiešo politisko piesekšanu. Tā kā man radās sajūta, ka koalīcija tiešām ir patreiz sapratusi, ka viņi ir ieberzušies. Tā kā Saeimā ir daudzi deputāti, kuri nestrādāja iepriekšējā Saeimā, viņi bija šokā. Jā, viņiem bija partiju disciplīna, koalīcijas disciplīna, viņi balsoja pret Mūrnieces demisiju, bet neviens neaizstāvēja aizsardzības ministrijas iepirkumu, kurš ir skandalos. Tā ir realitāte, tāds ir sausais atlikums. Un es skaidri pateicu, ka ja nekritīs tuvākajās dienās aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Garisons, kas ir vistiešākā veidā atbildīgs par šīm afērām, ja gadījumā neripos galvas daudziem citiem augsta līmeņa cilvēkiem aizsardzības ministrijā, tad principā mums nāksies pieprasīt Kariņa demisiju, līdz ar to visas valdības debesiju. Šodien sanāk tā, ka viņi viens otru piesedz, apvienotais saraksts it kā ir apjūcis, viņi šokā, kas tur notiek, bet nu viņi balso par Mūrnieci, jo redziet, Mūrniece tikko kļuva par ministru, viņa nebija atbildīga, bet Kariņš taču bija iepriekšējā valdībā 4 gadus premjers, viss notika Kariņa valdības laikā, tā kā es teikšu tā, ka Kariņa kungam jānāk ar paskaidrojumiem un jāpasaka savus viedoklus. Principā šodien izskatās, ka viņi to visu piesedz, tikai tāpēc, ka Latvijas televīzija piesedz Kariņu. Šodien no rīta bija intervija ar Kariņu. Latvijas televīzija neuzdeva nevienu jautājumu par to, ko viņš saka, ka šodien tik parlamentā tiks izskatīts jautājums par aizsardzības ministras Mūrnieces demisiju. Viņiem vienkārši Latvijas televīzija neko nepajautā Kariņam. Pasaka, jā, jums tur jābrauc komandējumā, laimīgi ceļu brauciet. Tātad Latvijas televīzija piesedz Kariņu. Bet tas, kas ir noticis,
ka tagad pēc šīs sēdes es redzu, ka manis piesauktie Delfi, kuri arī nopirkti no valdības puses, arī viņiem tiek maksāta nauda, kuri visu laiku ir piesaiguši. Viņi saprot, ka nevar klusēt, un tagad gan latviešu, gan krievu Delfi, gan daudz citi portāli raksta par šo afēru. Šis džins no pudeles ir izlaists, un es domāju, ka tas ir tikai sākums, jo šis ir viens iepirkums. A kas ir ar patronu iepirkumiem? Kas ir ar citiem iepirkumiem aizsardzības ministrijā? Es domāju, ka mēs parlamentā varētu vienoties par izmeklēšanas komisijas izveidi, kas varētu šķietināt šos skandalozos iepirkumus aizsardzības ministrijā. Paralēli tam mēs gaidām, ka Knāps, prokuratūra un citi drošības dienesti, jo šajā gadījumā mēs runājam par armiju, mēs jau nerunājam par kaut kādiem vienkāršiem iepirkumiem, ka arī viņi darīs savu darbu, un tajā tuvākā laikā ir jābūt nosauktām atbildīgām amatpersonām, kuras ir pie visa atbildīgas. Tagad pateikt, kad ir vainīgi kaut kādi ierēģi, kaut kāds jurists, kaut kāds tur viens padomnieks, nu tas principā ir vienkārši ir skandalozi, un tas vairs nav smieklīgi. Tas ir skandāls, ja nu nevar tagad piesakties aiz kaut kādiem ierēdnīšiem, pasakot to, ka mūsu ministri nav atbildīgi par iepirkumu 220 miljonu apmērā, un ka valdība neko nezin. Ja gadījumā viņi tiešām neko nezin, tad priekš kam tāda valdība ir vajadzīga, tad tāda valdība pēc iespējas ātrāk ir jānomaina.